Oktobra sākumā sociālos medijus aplidoja ziņa par Mārīti no sociālās aprūpes centra Zemgale, Jelgavas filiāles. Tur dzīvo cilvēki ar garīgi raksturu traucējumiem. Taču Mārīti ir gana patstāvīga un jau 4 gadus strādā konditorijā Tarte Jelgavā. Viņa kļuvusi par neatņemamu kolektīva daļu, tomēr pandēmija viesa savas korekcijas. Mums ļoti lielu laiku bija pauze, jo pēc pirmās pandēmijas mums vienkārši viņu, teiksim tā, nepalaida. Sagaidījām, domājām, pote būs. Bija pote, nekas nemainījās. Vispār neviens neliekas nezinis un cilvēks vienkārši nav. Vasarā viss te ballītes notiek, viss notiek, mums Mārīti neviens vispār netaisās. Mums vienmēr tā kā attaisnojās ar kaut ko. Un tagad bija rudenī, es sāku domāt, ka kaut kas, bet kā tā var būt? Izrādījās, nav tādu noteikumu, ka sociālās aprūpes centru iemītnieki nedrīkst atstāt iestādi, lai dotos uz darbu. Un celtā trauksme palīdzēja situāciju atrisināt. Mārīte atkal varēja strādāt konditorijā. Es ļoti baidījos par šo lockdownu. Mēs uzreiz piedāvājām no savas puses. Mēs braucam pakaļ ar savu auto, aizvedam, atvedam, lai viņai nav sabiedriskais transports. Mašīnā mēs sēžam ar maskām, darbā mēs strādājam ar maskām, mums atbrauc no sociocentra, visu apskatījās, kā tas notiek. Pārbaudījis viņam izvadāja visur, kur tā Mārīte potenciāli varētu, ka nav viņai iespēja tikties ar nevakcinētiem cilvēkiem, jo mums visi kolektīvi ir vakcinēti. Un tas šķiet bija pārliecinoši, lai viņi varētu turpināt strādāt. Cita tā paša centra iemītniece uz darbu Stādaudzētavā Dimzas, kas ir otrā pilsētas galā no centra, joprojām netiek. Darba devēja iespējas pašam izvadāt darbiniekus ir ierobežotas. Savukārt ar sabiedrisko transportu, kuru izmantoja pirms pandēmijas, šobrīd viņai braukt neļauj. Mēs viņu arī esam piesaistījuši tādos jau mazliet sarežģītākos darbos kā podošana, stādīšana. Viņu saprot, jā, varbūt nedaudz lēnāk, bet galvenais ir tas, ka viņa ir tā kā iekļausies mūsu kolektīvā, viņa iekļaujas principā sabiedrībā. Līdz ar to man tas vienmēr ir licies ļoti svarīgi dot iespēju, bet šobrīd ar to iespēju ir tā kā ir. Stādaudzētavas saimnieks cer, ka beidzoties ārkārtas situācijai viņu darbiniec atkal varēs atgriezties darbā. No vienas puses saprotot aprūpes iestāžu vadības uztraukumu par epidemioloģisko drošību, taču nedrīkstot ignorēt arī to, cik ļoti šī iespēja cilvēkiem ir nozīmīga. Iedomājieties, jūs ieliekat 4 sienās un tagad liek tur sēdēt veselu gadu. Un tas ir gandrīz tā kā ieslodzīt cietumā, kad tev izlaižu pagalmā. Viņi atbrauc šeit, viņi satiek šos cilvēkus, viņi var padarboties fiziski, viņa svaigu gaisu pelpo, viņa runājās ar šiem cilvēkiem, kūst emocijas. Cilvēku, kas var patstāvīgi strādāt ārpus centra, nav daudz. Risinājumi tiek meklēti individuāli un arī atrasti, lai darbu var turpināt, norāda Valsts sociālās aprūpes centra Zemgale vadītājs. Tomēr arī ziemas mācība par Covid riskiem vēl spilgtā atmiņā. Un tāds viens gadījums ar Jelgavā ar vienu aprūpētāju, kad sākot rīta maiņu, kad cilvēks ieiet vienā istabiņā un konstatē, ka viens klients ir diemžēl miris, ieiet otrā istabiņā un konstatē, ka tur ir vēl viens klients miris. Viņam iestājas panika. Viņš pasaka, es tālāk vairs neiešu. Es vairs nevaru, es nevaru to redzēt, es nevaru to pieņemt, es savā prātā to nevaru saprast. Mūsu filiālēs ir tā, ka mēs visi zinām, ka mēs esam tādā vienā vietā koncentrēts liels cilvēku skaits un ka mums tā izplatības risks ir krietni augstāks. Līdz ar to mēs šim te klientu darbam ārpus iestādes pievēršam pastiprināt izmanību paša cilvēka labākajās interesēs mūsu klienta. Un tā skaitā pasargāt arī visus pārējos klientus. Arī Labklājības ministrijā uzsver, ka sociālās aprūpes centri nav vienkāršā situācijā. Ja tajos ienesīs Covid, var sekot pārmetumi, kā nenosargāju. Šīm iestādēm gan ir vadlīnijas, kuras paredz, ka ja Covid gadījumu nav un ir augsta vakcinācijas aptvere, kāda šajos centros ir, rīcības brīvības ir vairāk. Jūs minējāt šos Jelgavas gadījumus, tik tiešām tur bija par stingru piegrieztas skrūves, ja tā drīkst teikt. Un, protams, ka tad, ja institūcijā vispār nav konstatēta Covid gadījumu un nav noteikta karantīna, tad
Protams, šis izņēmums attiecībā uz personām, kuras ir darbtiesiskajās attiecībās, ir jāvērtē pastiprināti vēl vairāk un, protams, ka jāizšķirās par labu cilvēkam. Vienlaikus ministri atzīst, ka cilvēkiem ar pietiekošu pārstāvību, lai varētu strādāt šādās iestādēs, kas domātas cilvēkiem ar tiešām smagiem garīgiem traucējumiem, nemaz nevajadzētu atrasties. Un ārpus tām arī nebūtu šīs izšķiršanās vai dažu cilvēku aktivitātes ārpus centra rada risku pārējiem. Kamēr pastāvēja tikai tāds divpusējs, vai nu man ir sociālās aprūpes, valsts sociālās aprūpes centrs, vai man nav nekā, nu droši vien izvēlējās to ceļu, vai arī pat mēģināja tā teikt pierakstīt cilvēkam lielākas veselības problēmas, vai viņa problēmas nekā viņas ir, un viņš nokļūst valsts sociālās aprūpes centrā. Nu tagad ar visu deinstitucionalizācijas procesu, protams, katram būtu individuāli jāvērtē un jābūt jāsaņem tāds pakalpojums, kāds viņam ir visnepieciešamākais. Bet, nu, protams, ka te atkal gan resursi, gan iespējas ir jāsalāgo ar to, kas ir realitātē. Realitātē iespēja ir mazāk nekā pieprasījums. To apliecina arī sociālās aprūpes centros. Pašlaik nav pieejams pakalpojums kā tāds. Bieži vien viņš nav pieejams, varbūt nevis, kad nav brīvu vietu, bet klients jau vēlas tajā vietā, kur viņš ir izvēlējies. Un, piemēram, Jelgavas situācijā šis pakalpojums vēl tikai top. Viņš būs, ir mazliet jāpagaida, jāpaciešās tur, kur tiek atvērti grupu dzīvokļi. Automātiski tur arī mūsu klienti dodas savā patstāvīgajā dzīvē. Šogad mums ir daudz. Tuvu 20 klientiem, kas ir devušies patstāvīgajā dzīvē, un Covid apstākļi ir viens no tiem faktoriem, kas to ir veicinājis. Par grupu dzīvokļu izveidi atbild pašvaldības. Jelgavā norāda, ka tie jau iepriekš pilsētā atvērti un tajos mīt 14 cilvēku. Bet jauni dzīvokļi ar Eiropas fondu atbalstu būs nākošajā gadā. Tajos vieta būšot arī Mārītei un citiem strādājošiem aprūpes centra Zemgale klientiem. Arī ar to gan būs par maz, jo vietas plānotas 16, bet uz tiem varētu pretendēt 25 cilvēki. Ne tikai no centriem, bet arī no ģimenēm. Taču vēl nākamo dzīvokļu ierīkošana būs atkarīga no pieejamā finansējuma. Ir jāskatās atkal, kas būs, jo šie dzīvokļi ir jāaprīko ar to, kas ir nu, šī te Eiropas nauda, tas jau nav viss. Ir jādomā par to, cik plašas pakalpojumus veidot, lai patiešām šis pakalpojums būtu ilgtspējīgs un lai nebūtu jāsaka atvainojiet, bet tagad mēs šo pakalpojumu vairs nesniegsim. Tikmēr īpaši šādās krīzēs kā Covid epidēmija to cilvēku iespējas, kas joprojām atrodas institūcijās, lielā mērā pakārtotas institūcijas vajadzībām. Pirms 6 gadiem bija plānots, ka attīstot grupu dzīvokļus, dienas centrus un darbnīcas ārpus sociālās aprūpes centriem varētu atrasties vēl 1000 cilvēku. Šobrīd īstenota puse no plānotā un vietu skaits institūcijās samazināts par 500.